Re! Viss ēters ir te! Izstādē metamorfiskās spēles apkopoti mākslinieces Ilzes Preises jaunākie darbi, gan glaznojumi, gan litogrāfijas. Te veidot pēdējos 3 gados, laikā, kad ap mums ir tik daudz notikumu, kas ir ietekmējuši katru no mums, atzīst mākslinieca. Šī ir tā metaforiskā telpa, kura tiek apdzīvota ar dažādiem mītiskiem tēliem, veidojot kopā šo metaforisko spēli. Un skatītājs, es vēlos, lai skatītājs ir šīs spēles dalībnieks. Es vēlos aicināt ikvienu, kas atnāks uz šo izstādi, skatīsies darbu, meklēt savas saistības, veidot savu stāstu. Ilzes mākslas tas galvenā dominanta ir simbols. Man daudz ir prasījuši, un ko tas simbols nozīmē, un ka tas, bet, nu, runājot par mūsdienu pasauli, nu, īsti laikam to nevar negaidīt. Pat no mākslinieka to nevar prasīt, ja, lai viņš izskaidro, ko nozīmē šis simbols. Preise norāda, ka simbolu tulkošana ir arī daļa no darba veidošanas procesa. Mākslinieca vāc un apkopo dažādus materiālus, lai izpētītu sākotnējo ideju, kas radusies viņas prātā. Lai gan tas aizņem daudz laika, viņa vēlas saprast, kādu stāstu simbolu veidu, kādi mīti un leģendas ar tiem saistās. Kopumā idejas attīstīšana, materiālu vākšana un skiču veidošana vienai gleznai aptver apmēram pusgadu. Šajā formā ir arī tāds iedziens kā skaistums. Es stāstu par notikumiem apkārt caur skaisto, caur estētisko. Tēli un fons iespējams, ka dažās gleznās disonē, bet tāpat laikā šis preces tāds, manuprāt, ļoti labi izstāsta par to, kas notiek šeit un tagad. Darbos ir daudz metaforisku tēlu, dažādu simbolu, bet tas stāsts ir par šodienu, par šo laikmetu un par cilvēkiem un par notikumiem tajā. Lai gan izstādē ir vienojošais aspekts, trīs krāsas – melns, balts un sarkans – savstarpējo saskaņu darbu izvietojumā ir iespējams veidot dažādi. Es pieredzēju, ka šie darbi, viņi tā kā paši mudina un vedina, veidot šo te pārvērtību telpu. Tas, kā es redzēju, kā šo telpu, man, kā es piedāvāju Ilzei Preisei, un viņa tam piekrita, veidot to kā tādu spēles telpu. Izstāde galerijā apskatāma līdz 11. martam. Un Zvejniece, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.